Neskatoties uz to, ka ārkārtas situācijas režīms Ludzas, Krāslavas, Augšdaugavas novados un Daugavpils teritorijā nav atcelts, migrantu plūsma uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ir ievērojami samazinājusies. Šobrīd visa uzmanība pievērsta Polijas un Baltkrievijas robežai. 8. Novembra rītā Polijas robežas virzienā no Baltkrievijas Republikas puses manīta virzāmies liela migrantu kolona, kas dodas Kužņicas Bruzgu robežu kontrolas punkta virzienā. Pēc aptuveniem aprēķiniem kolonā ir vairāki simti cilvēku. Kopsumā, pēc dažādu avotu datiem, uz Baltkrievijas robežas ar Poliju jau var atrasties no 1000 līdz 5000 nelegālo migrantu. Kā norādījis Lietuvas valsts robežsardzes dienesta vadītājs Rustams Ļubajevs, ziņas par migrantu koncentrēšanos pie robežas saņemts jau nedēļas nogalē, un arī Lietuvas robežsardze gatavojas jebkādai iespējamai notikumu attīstībai, pārdislocējot spēkus. Veselības ministrija vērsās pie mediķiem ar aicinājumu palīdzēt. Kā teikts Veselības ministrijas paziņojumā, Latvijas slimnīcās trūkst personāla gan COVID pacientu, gan citu saslimšanu slimnieku ārstēšanai. Lai ārstētu un apkoptu milzīgo slimnieku skaitu, šobrīd trūkst medicīnas māsu, anesteziologu un sanitāru. Šobrīd slimnīcām jau palīdz brīvprātīgie un armija. Un 4. Novembra Rīgas Austrumu universitātes kliniskajā slimnīcā darbos palīdz līdz 10 militāru personas. Rīgas 1. Un 2. Slimnīcā katru dienu strādā 4 zemesargi, kuri nodrošina smago pacientu aprūpi. Atgādinam, iepriekš veselības ministrs Daniels Pauļuts plānoja izsludināt Latvijā vispārējo mediķu mobilizāciju. Latvijas ārstu biedrība šajā sakarā pieprasīja ministra atkāpšanos. Savukārt pagājušajā nedēļā Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs Grigorijs Simjonovs gan norādīja, ka vispārējā mediķu mobilizācija ir tikai laika jautājums. Agrāk vai vēlāk tas būs jāizdara. Pagājušā piekdienā un brīvdienās Latvijā tika konstatēti 3566 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. Lielākā daļa inficēto nebija vakcinēti pret koronavīrusu. Pēdējo 3 dienu laikā no COVID-19 miris 71 cilvēks. Mirušie bija vecuma kategorijās no 40 līdz 99 gadiem. Šobrīd Daugavpils reģionālajā slimnīcā ārstējas 248 cilvēki, 163 no tiem Daugavpils iedzīvotāji. 18 stāvoklis tiek vērtēts kā smags. Pēdējo 3 dienu laikā slimnīca uzņēmusi 65 COVID pacientus. Tas ir divreiz vairāk nekā izrakstīts. Mira 16 cilvēki, kas inficējušies ar COVID-19 vecumā no 60 līdz 92 gadiem. Medicīniskā prakse rāda, ka ar koronavīrusu var saslimt atkārtoti. No šī gada 1. Janvāra līdz 29. Oktobrim Latvijā tika konstatēti 1265 gadījumi ar atkārtotu COVID-19 saslimšanu. 1036 saslimušie nebija vakcinēti, 91 cilvēks nav paspējis pabeigt vakcinācijas procesu un 138 atkārtoti saslimušie bija vakcinēti. Kā skaidroja Veselības ministrijā, atkārtota inficēšanās veicina jauno koronavīrusu celmu veidošanos. Kopš COVID-19 pandēmijas sākuma Latvijā ar COVID-19 saslimuši 232 tūkstoši cilvēku. Mira 3515. Līdz 15. Novembrim visiem valsts un pašvaldību iestāžu darbiniekiem jābūt vakcinētiem no COVID-19. Išķirošā stunda tuvojas, un pēc vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas datiem līdz šim datumam 92% no Latvijas pašvaldību deputātiem būs COVID-19 certifikāts vai arī dokuments, kas apliecina pirmo saņemto poti. Saskaņā ar apkapotajiem datiem 15. Novembrī deputāti, kas nevarēs uzrādīt nevienu no šiem dokumentiem, būs 20 pašvaldībās, no 43 esošajām. Kā uzsvēra vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Plešs, nevakcinētie deputāti nevarēs piedalīties arī attālinātajā pašvaldības darbā. Saskaņā ar šiem datiem Daugavpils pilsētas domē uz 15. Novembri būs vismaz viens deputāts, iespējams arī vairāk, kuri nevarēs pildīt savus pienākumus. Ministrs skaidroja, ka katra pašvaldības priekšsēdētāja pienākums ir nodrošināt domes pilnvērtīgu darbu normatīvajos aktos paredzētajā kārtībā. Tāpēc viņš gaida, ka tiks pieņemts lēmums par to deputātu atstādināšanu no pienākumu pildīšanas, kamēr tie neseņems COVID-19 certifikātu.
uz laiku deputātu vietas ieņems viņu partijas biedri, kas vēlēšanās palika tieši aiz viņiem. Kopš brīža, kad 1. līdz 3. klase atgriezās skolas solos, pagāja nedēļa. Taču jau pēc dažām dienām daudz Daugavpils skolēni bija spiesti doties karantīnā. Kopumā tika fiksēti 145 šādi gadījumi. No 1. līdz 5. novembrim par pāriešanu uz distanci apmācību ziņoja 15 skolas un 7 bērnu dārzi. No tiem 124 skolēni no 13 skolām un 31 bērnu dārza audzēkņi tika nosūtīti individuālajā karantīnā. Uz daļēju karantīnu nosūtīta viena klase un 3 bērnu dārza grupas. Pilnā karantīnā nosūtītas 10 Daugavpils skolu klases un 3 pirmskolas izglītības iestāžu grupas. Latgales zoodārza teritorijas attīstībai un labiekārtošanai Daugavpils pašvaldība plāno noformēt valsts kasē aptuveni 133 tūkstošu eiro lielu aizdevumu, kas tiks atmaksāti turpmāko 20 gadu laikā. Ūdens un purva zemes pārvaldīšanas projektu Latvijas un Lietuvas pierobežas reģionā Daugavpils zoodārs īstenos kopā ar Lietuvas partneriem no Anekšķu reģionālā parka. Pateicoties tam, tiks labiekārtota zoodārzam pieguļošā teritorija, kā arī iegādātas jaunas iekārtas – teleskopi, binokļi, žiroskopi, ielu kameras un citas iekārtas. Zoodārza teritoriju plāno apzaļumot, iztīrīt vietējo dīki, uzstādīt jaunu žogu, ierīkot ielu apgaismojumu un video novērošanas sistēmas. Pierobežas projekta kopējā vērtība pārsniec 376 tūkstošus eiro, no kuriem vairāk nekā 276 tūkstoši ir pilsētas pašvaldības līdzfinansējums. 7. novembra Itālijas pilsētā Turīnā noslēdzās 3. Grand Prix posms daislidošanā. Mūsu valsti vīriešu konkurencē pārstāvēja daugavpilietis Denis Vasiljevs. 12 spēcīgākie pasaules sportisti satikās uz turnīra ledus. Starp tiem arī Japānis Juma Kagijama, krievs Mihails Koļada. Sīvā konkurencē pirmo vietu izcīnīja Japānas pārstāvis. Otru vietu uz piedestāla izcīnīja Mihails Koļada. Trešajā vietā palika itālietis Daniels Grasls. Latvijas daislidotājs Denis Vasiljevs Starptautiskās lidošanas federācijas Grand Prix posmā sestdien Turīnā pēc izvēles programmas izpildes ierindojās 4. vietā. Šī ir visu laiku labākā sportista Grand Prix sērija.